Daži pārmet otrajam Sviestu-kino, ka tajā ir pārāk daudz nāves. Piekrītu, radīt tik depresīvus video gabaliņus ir augstākā mērā netaisnīgi. Tāpēc šajā video visas instances, kad kāds miers, tiks aizstāts ar frāzi saņēma gardu kūku. Tādā veidā Sviestu-kino būs pievilcīgāks, un neviens vairs neapsūdzēs latviešu autorus spējā rakstīt tikai par asaru slacītām asinīm un asiņu slacītām asarām un aplam sēriem saulēktiem. Šodienas darbs, kuru apskatīsim, ir Nāves ēnā. Nāves ēnā ir latviešu rakstnieka Rudolfa Blaumaņa novela. Tā ir par 14 zvejniekiem, kuri devušies zemledus zvejā ziemas laikā. Diemžēl ledus sāk lūst, un visi viņi paliek uz ledus gabalu, kurš strauji attālinās no krasta. Viens no viņiem neiztur un ielec augstajā ūdenī un saņem gardu kūku. Pārējie nolemj nesakot piemēram. Nonākuši šajā draudīgajā situācijā, zvejnieki rieģē dažādi. Staltais Grintāls visus mēģina savākt un koordinēt, un ir visādi citādi labs. Vecais riebīgais Zaļga atsakās dot zīvis un uzsēž uz vezumu, jo, protams, situācijā, kad atrodies uz ledus jūrā, antagonizēt 12 izmisušus tēvaņus ir īstā lieta. Vēl spēcīgais puisis Birkenbaums uzņem šefību pār sīko zēniņu Karlēnu. Negaidīt atšķeļas gabals no ledus, un 4 nesvarīgi zvejnieki tiek nodalīti no pārējiem un aizpeld vienu pašu jūrā, lai pēc laika saņemtu pa gardai kūkai. Pārējie ieskāpst. Gaišais tēls Grintāls konfrontē neģēli Zaļgu, un visi tiek pie jēlām zivīm, kas tik un tā nav pārāk uzmundrinošas. Birkenbaums turpina tuvināties Karlēnam, pacienājot viņu ar šmigu, un visi turpina izmisuši stāvēt vai gulēt. Otrā diena. Visi turpina izmisuši stāvēt vai gulēt un ēst jēlas zivis. Trešā diena. Visi turpina izmisuši stāvēt vai gulēt un ēst jēlas zivis. Birkenbaums ar Karlēnu sakasās, bet atkal salapst, kad Birkenbaums iedod Karlēnam padzerties asinis. Tad negaidīt parādās laiva, kurā ir 4 iepriekš aizpeldējušie zvejnieki, kuri izrādās nemaz nav tikuši pie gardajām kūkām. Tā kā vietas laivā nepietiek, visi ir spiesti lozēt, kurš tiks glābts, kurš ne. Tradicionāli skarbi realistiskā eksistenciālisma kanoniem uz ledus paliek labais Grintāls, puisēns Karlēns un viens večuks, lai viss neizskatītos pārāk tendenciozi. Pārējie aizbrauc un grāmata beidzas. Rodas jautājums, kas notiek ar tiem, kas palika uz ledus? Bet, protams, ka pats ļaunākais. Viņi pavada uz ledus vēl daudzas dienas, līdz sasniedz pavisam augstu izmisumu un nožēlojamības pakāpi un dibina grupu Tokyo Hotel.